Audi Allroad Exclusive. Gads, motors, pie Kalvīta. 235 kW. Jā, 320 zirgi, biturbo, pasūtījuma auto, sveiciens Jurim. Juris rītdien būs pakaļ mašīnai. Meklējām, atradām, vēl pie tam ekskluzīvu. Galvenais bija Allroads, lai pneimo piekar un biturbo pats svarīgākais. Visi noteikumi ir izpildīti. Melnie griesti, panorāma lūka. Viss kā vajag. Distroniks, sēdekļa apsildi, elektriski krēsli, atmiņas. Pneimo, kā jau minēju, pakišu logi ir. LED gaismas. Kruīziņš adaptīvais. Varam aiziet apstīties salonu, ja Kalvīts neslēps viņu. Divkrās salons. Šim softcloses ir, Nav softclose. bet Allroadiem mums ir softclose. Ir mums vēl 2 Allroad, jā, benzīns un dīzels. Šim izskās ir napa sāda. Jā, baltiem diegiem un baltiem elementiem. Nu, baltu vai pelēku, tur tāds jautājums. Kā saka, baltiem diegiem šūts viss. 3 atslēgas. 3 atslēgas un vēl servisa atslēga. Ko dara Plasmas. servisa atslēga? Tu man pasaki. Sanāk, var atslēgt, aizslēgt un nevar aizbraukt. Man liekas, jā. Kas tā ir pa atslēgu parādā? Tad plasmas. Lai saprot cilvēku, pa kuru atslēgu. Es domāju, ka daudziem ir. Dankras, Es nezinu, kāpēc viņi sauc par servisa atslēgu, bet tā viņi sauc. nu aizslēdz. Var? Jo. Točni. Tā viņi tautā Nemaloji. sauc. Ja būtu, kur atslēga ielikt, varētu piedarbināt. Servisā tur 20 metrus priekš aizmu, kur pabraukāt uz pacēlāju. Tagad nevar. Loga tonējums jau bija oriģināls. Jā. Panorāmas lūka, jumta reliņi, pakišu logi, aklās zonas, līnija asistenti. 2 pakešu vai 3 pakešu logi? Es teiktu, ka 2 kiles. Ir softs. Ir Aizgā- softs? Dabīgais. Bagāžniekā daudz interesantas lietas ir, ko mums paslēp. Paslēp atpakaļ skata kamera, sakabs āķis, Jā. sietiņš, suņu pārvalks, aizvalks. Wow! Ko šis nozīmē? Tas nebija, kad arī šitas strādā? Nē, tad tu var aizslēgt mašīnu, kad tu atnāc. Tas ir, kad kīles. Jā, jā. Tad Jā. kāja. Nevienmēr ir tas. Ne? Jā, Nu kā kīles vai šitam nav? ir. Ja mēs, kad 2 podziņas, tad bija Ās, ka nē. nav. Nē, nebūs. Varēja būt, bet nav. Bet jā, Juris gribēja arī tumšā krāsā auto. Rītdien pirmo reizi satiksim dzīvē. Brauc pakaļ no tālās gala, kā teikt. Rītdien. Starp citu, sagatavojam auto priekš apskats, lai Jurim ir, jo Juris prasīja, lai viss izdaram, lai ir apskatēji. Nomainījām sviras, diagnostiku uztaistījām, viss. Ārčs tik smējās. Vai basto nebija? Kas? Vai basto nebija? Vai bastāv jāskatās, jo pults nebija. Baterija jānomaina, ja? Baterija jāmaina otrajā. Noteikti. Dīzels. Ko es tur Šito nevar mest ārā. Kas tas ir? Kalvīts aizliedz. Tos nevar To mest Kalvīts ārā. var pateikt. Tas ir Audi Connectam, lai savienotu aplikāciju mašīnu. Jo citi domā, ka tas izsolē kaut kāds piekariņš, bet tā nav, ka izmet ārā. Es pat nezinu, man liekas, ka nav iespējams savienot pēc tam. Cik mēs esam tādas izmetuši ārā jau? Jā, tā kā ir tāda lieta. Es piekrītu. Kosmos. Pilna zaļā miskasta ar viņiem. Es atvainojos klientu vārdā. Jā. Un Bet nu, kaut kur viņi ir. Audi centrā tos kodus varot uzzināt. Par vēl. Jā. Nē, Par velti. var, jā. Jā. Es zinu, ka kādreiz nedeva info, jāsazinās savu iepriekšējo īpašnieku. Boz? Bozi, jā, un tas, kad ir tas ekskluzīvi tāds saloniņš, ir tas baltais diegs arī uz... Nu, tu kā auto tirgotājs man pasaki, atblūt te ir vai nav? Ir šitā gada jābūt. Kāpēc? Tāpēc, Kāpēc? ka
Ir. Kāpēc? No 2015. 16. gada visām dīzeļu dzinēju mašīnām jābūt tāda bull sistēmai. Bet visām nav. Un tad viņi ir vecāki. No 16 gadu varētu būt. Jā, visām nav. Zini, kāpēc visām nav? Citām mašīnām nāk te. Piemēram, kā BMW F15, viens no retiem nāk motortelpā uzpildes bačuks. Tas arī viss. Bet jā, viņām jābūt pēc Eiropas regulas. Kas tā par regulu? Nezinu, tur jāskatās. To neviens nezina. Mums ir tik pieņemama. Ekoloģija. Zaļā domāšana, elektroauto, Jā. ziemas Un, ja riepas. gribi, jā, ir ziemas riepas. Un, ja gribi zināt, cik tas auto maksā, ieej mūsu mājaslapā, sadaļā drīzumā var apskatīt auto tuvāk. Tajā lapā. Auto 2000. Beņķa apsilds ir iekšā. Ir, jā. Ir. Stūrs apsild bija? Nav šitam. Es nezinu, kas tā pa dziesmu, bet Kalīs pa viņu kaifā. Es redzēju, es ceru, ka mani dzird. Es ceru, ka TikTokā cilvēks skatās video. Tas ir Kalvīts, jūs sapratāt. Jā. Set individuāli. Mēs varam motoru kārbu ielikt individuāli. Gaisa piekarī, stūrēšanu, sporta diferenciāls. Mums bija Tas viens ir tas, klients, ko kas daudz prasīs par prasa. sporta diferenciālu. Un šim tas ir. Tas nozīmē, ka diferenciāls bloķējās. Ko es vēl interesantu lietu pamanīju. Ādas airbaks. Jā. Pēc kā ekskluzīvs. Ekskluzīvs. Un ko mums vēl vajadzēja apskatīties, adaptīvo kruīzu kontroli. Un skaņa šim ir labā. Mēs ejam pie viņu mašīnīt, jā. Jā. Individuāli. Car systems. Un AC. Un auto supplementary heater. Bet tas nebūs, ne? Recirkulācija ir uzlikt tikai un... Jūs to vēl pastāv? Jā, es tā biju domājis apskatīties, vai būs vai nebūs, bet nav. Mēģinām 1, 2, 1, 2. Vācijas prezidents trūkst. Kas tad Vācija ir prezidents? Prezidente? Merkel? Vai es Kas ir prezidents? Opel Insignia. Tas ir prezidents. prezidenta Zini, kā līmeni. mēs varam pateikt, ka tas ir prezidents, ieskaties iekšā lukturos. Luks. Gaismas. LED adaptīvās, ultra inovatīvās lampas. Vienīgās šitās te bija izlaists. Sāniņa. Tikai 100 Opeliem šitās lampas tika ielikts. Viens no tiem ir mums. Cena dievīga. Komplektācija priekš aprīkojuma nereālākā. Vasaras riepas virsū ir. Vasaras diski. Melnā krāsā. Ekonomisks autiņš. Es teiktu 5,5 litri uz šosejas, 7 pilsētā. Kombinētais 6,5. Automāts. Automāts. Kalšņikovs vai kāds? 2-litrīgs dīzels. 360 kameras. Opelim. Jā. Adaptīvais kruīzs. Avārijas bremzēšanas. Jā. Jumta reliņš, solārais loks. Salonu var parādīt. Nobraukums ir tikai 170. Ādas salons, ventilācijas. ventilācijas apsildes, automātiskais parkings, distances kontrole, atpakaļ, kameras ir. Ādas panelis. Opelim, ādas panelis. Īstāda. Ko? Īstāda. Nu, nekas īstāks pa ādu nav. Un Stūrs apsilde. šajā pusē rakstīts ir AGR. Kalīs pa jums pa viņiem izstāstīs tie Jā, ļoti labi. masāžu. Krēsliem ir pilnībā elektriski. Un vēl kas svarīgi, būs mūzikas sistēma arī ir mašīnai. Jo Aklās viena lieta bija zonas. tāda, ka šitajā pusē arī bija AGR, bet tagad viņš ir stendē. Jā, nu davai beidzam šito, vai griežam ārā, bez ārā. Griežam ārā! Griežam ārā! Podziņas. Lūdzu. Ko tas nozīmē? Es domāju, ka pieeja klāt uzpēc podziņa atslēdzās, uzpēc podziņa Jā, aizslēdzās. Kīles interesanti šitai strādā. Nav tā kā citām uz pieskārienu, tad te ir reāli podziņā nospiež. AdBlue. Ir. Točni. Ir. Bet kā ir foršāk, ka tu vari atskrot ar roku vaļā, vai tu, ka jāliek virsū atslēdziņ tā 17 muciņa? Nu, cik Foršāk viņu izkodēt un reiz braukt. ir tā, ka... Ai, es tev baigi to pienācu. Es domāju, man tāpat ir.
citreiz ir tā pievilkt tā muciņa, ka viņi vaļā nevar dabūt. Un ja vēl nedod Dievs ir izravēta aizmugur, kad nekā nav, nu kā citreiz ir. Nu tad ir dimba, tad tu nevar ieliet tādu lūku. Ar rokām viņa Un tad, kad noslāpē, tad vairs nevar piedarbināt, un tad paliec. Tad zvans Eģum. Sveiciens inženieriem, kas šito izdomāja. Eģum arī sveiciens. Kas zvanīsim? Eģum, jā. Telefona numurs 2835 2842 82 82. Zvani gan jau savienosies. Gan jāsaka. Bagažnieks paliels, elektrisks, jā. Jāpieregulē augstums kaut kā, nav saregulēts, bet varās pusvērt. Kas te apakšā ir? Kas šitiem nāk? Tur rezerves ritens iespēja. Ir? Nē, Vēl zemāk. zem tā. Tur var būt akumulators Aptieciņ, āķis. un subwoofers. Jā, jo laba skaņas sistēma. Loziņš, jā. 19. gada. Diezgan labi izskās Pēc mašīna. 19. gada Jā. laba cena arī. Cena ļoti labi. Kas tur? Kas tur? No šitās puses, jā, varēs. Opelim ir soft close redzējis. Gan jau, ka var ielikt. Bet redzējis neesmu dzīvē. Tā, stūrs apsildi šitam nebija, ja? Man liekas, kad ir viņam tur pa vidu. Stūrs apsildi. Soft close, jā. Es domāju, stūrs apsildi. Viņam uz stūrīt nāc domāt. Man vajadzēja būt, ne? Šita te? Ar bišķi gļučī, bet tu nekas. Te vajadzēja būt, ne? Paskatīsimies. Uj. Pakeši. Viņam nevar nobremzēt tā? Nav pakeši. Kā nav? Mals, ka nē. Rekrīt bagāžniekam augstums, ne? Jā, tas ir pieregulēt augstumu var, jā. Maks. Viņam pa head-upu interesanti redz, viņam ir tāda vieta, kur, bet nav, man liekas, head-ups, vai ne? Jā. Airas, Viņš mēs ir avārijas tā bremzēšana un tā. Jā, ok. Jā, apsildu ventilācija, automāts, līnijas, parkošanās asistenti stāvvietā. Redz, viņš atrod reiz perpendikulāri, paralēli, labajā pusē vai kreisajā. Mēmagais aparāts. Automatiskās tālās gaismas. Kā tu domā, ir īsti tāda? Āgā ir. Jā. Un tiešā sāniņas masē un Vaidziņas pēc grūtas dienas. jā, Apple CarPlays, Android auto, klimatu varam ieregulēt. Kur pūšam, kā pūšam, grādus, viss jau digitālais panelīts, bet arī mehāniski arī var. Pasveicināt, paliec roku apakšā zem spoguli. Jau, kalvīts priekšā. ID3. Elektroauto. Pilnākais no pilnākajiem mākoņiem ir ieradies Tukumā. Ja jūs vēl viņu gribat redzēt, brauciet pie mums. Gads? Gads, manuprāt, bija 20. First edition. Smukās lampas. Head-up projekcija. Stūrs apsilde, sēdekļa apsildē. 58 kW baterija. Var nobraukt kaut kādus 300 apmēram Jā. kilometrus ar pilnu uzlādi. Asistenti mēs arī bija vēl. Līnijas, Jā, jā. aklās zonas, ambienta apgaismojums salonā. pilns. Pilns. Kā mākons. Nārdo, grau, krāsa. Nārdo. Audi S6 krāsā. Jā. Kas interesanti, elektriski krēsli ar masāžām. Priekš ID3 tas ir reti. Kas man likās ļoti interesanti, kā atvērt aizmugurē logus. Jā, jāpārslēdz slēdzīts. Jā, nezināju. Jānospiež Jo divas podziņa pogas rievi, tikai. un tad ir aizmugur. Izslēdz ārā, tad ir priekš. Ietaupīja, Uz divām pogām. jā. Autonomā apsilde ir automašīnai arī. 4 riepas. Jā, aizmugurē uzlādes telefoniem vai kādai citai iekārtai. Priekšā 2 ziemas riepas, aizmugurē 2 ziemas riepas. Atpakaļ skata kamera, Baigās lampas. Kabels. kabelīts līdzi. Āķis šitiem var būt. Man liekas, ka var, bet neesmu redzējis. ID4 gan ir redzēts. Lūdzu. Ir? Jā. Nu, dārgāks tikko palika. Jāizmaina cenu lapā. Pa 300 eiro. Elektriskais bagāžnieks. Dabīgi elektrisks. Perfekt. Un piespiež podziņu, un viņš aizvarās ciet.
Abās pusēs elektrisks no masāžām. Vienkārši no ārpuses, kad atver vaļā, apskaties, kur motors. Jā. Pat īstenībā šitam ir tas tur, zin kā IX nāc. Katrā pusē trosīt. Opa. 6 litrīgs V8 mums iekšā. Jā, tā teikt, zinājis, te ir akumulators akumulatoram. Te ir loku šķidrumu var uzpildīt. Dzēsēšanas šķidrums. Raimu šķidrums. Tas noteikti kaut kur aizies. Cik cilindri? 12. 12 rindā. Jā, tās tiešām labi. Tās, jā. Un IX-am, jā, abās pusēs trosīts nāk. Nav ne poga, nekas, vienkārši trosīts. Ja tu IX-am? Bembim? Jā. Melna griezte vēl ir. Roka valsts tagad smagajā. Jā. Panorāmas lūka. Un, ja apskatīsies pedāļiem, ir pauze un play. Jā, var mainīt ambientu apgaismojumu. Kas man likās arī interesants, ka šeit nav start, stop. Kā priekšā dopa pedē. Nospied pauzes pogu. Un dopa pedē. Un izkāp ārā nav nekas jāspiež, viņš noslēpts. Nu, kā elektro noslēpts. Tātad šis ID3 mums nav vienīgais ID3. Mums ir vēl viens ID3. Ja vēlēs to apskatīt, dodies uz mūsu mājaslapu Auto 2000. Skrūlojam uz leju. Tad mums ir sadaļa auto drīzumā. Ļoti labs iksiņš vinējām, ja kas apskaties. Mums arī Cupra Born Adrenaline būs drīzumā. Iespējams jau ceļā automašīna. Šādi te varēs iegādāties vienu no lētākajām SSA. Pasteidzies, var pieteikties pie auto. Tā, ejam uz leju un atrodam mums ID3. Šim ID3 interesanti ir balta stūre un panelis. Nebiju redzējis tādu. Šis ir būtībā tāds pats, bet ar interesantāk salām baltu stūru, oranžs panelis. Arī atpakaļ skatu kamera, apsilds un arī 58 kW baterija šai mašīnai. Šai mašīnai cena 14,990, ja skaties TikTok, tad cena būs 13,990. Meklējiet Kalviju. Ja viņš nav tajā dienā darbā, atlaid nav. Mēs normāli atlaid iedos mazāk. Viņš esiet prom. Mēs reģistrāciju uzsauks elektroauto. Štuku. Man tikko zvanīja pa ID3 pārdošu, štuka nebūs.